Šajā krēslā mūsu Eiropas komisārs Andris Piebalgs sēdēja 5 gadus un ļoti veiksmīgi pārvaldīja enerģētikas jomu Eiropas Savienībā. Šobrīd viņš ir nominēts Eiropas Savienības attīstības komisāra amatam. Tas nozīmē, ka ierastais krēsls būs jāatstāj. Daudz slavētais un Eiropas iekšpolitikā sevi pierādījušais Andris Piebalgs par Eiropas komisijas prezidenta José Manuela Barozu lēmumu viņam piešķirt attīstības sadarbības komisāra amatu ir pārsteigts un nenoliedz, ka cerējis uz transportu vai lauksaimniecības portfeli. Vienlaikus saka, Barozu man uzticis, ja piedāvā ārējo sakaru jomu. Ņemot vērā, ka Piebalgs būs vienīgais Eiropas komisijas pārstāvis jaunveidojumā Eiropas Savienības ārpolitikas padomē blakus jaunajai Eiropas ārlietu ministrei Ketrīnai Eštonei, būtu pāragi gausties par viņu nesvarīgumu. Sākotnējā stadijā, ja es tagad saņēmu enerģiju un tagad saņemu attīstību, es teiktu, attīstība ir augstāk nekā enerģija. Bet ja salīdzinu, kāda ir šodien, kur ir enerģija un kur ir attīstības politika, tad es teiktu, vismaz viņas ir vienādas. No patmīlības viedokļa latvieši var būt apmierināti. No tā, ko Piebalgs varēs dot Latvijai, viņi, protams, varēja gaidīt vairāk. Lai gan komisāra amats skatāms atrauti no nacionālās piedarības, valsts intereses netiešā veidā iespējams aizstāvēt, ņemot vērā, ka Eiropas komisijai pieder likumdošanas iniciatīva un kontrolas funkcija. Piebalgs uzsver, jaunais amats nenozīmē tikai nabadzības novēršana Āfrikā un citu tālu zemju atbalstīšanu. Imigrācija nākotnē varētu kļūt arī par Latvijas problēmu, turklāt mūsu valstī jāatbalsta Eiropas kopējās politikas. Pat tad, ja Latvijas attīstības sadarbības budžets nākamajam gadam ir 807 lati. Es neredzu viņu katrā ziņā atraut no Latvijas politiskajiem mērķiem, varbūt netik tieši saistīts ar katra no mums ikdienu. Un te ir tā grūtība, kāpēc mani tik grūti paskaidrot, ko tad latvieši iegūs no tā. Es varu teikt, latvieši iegūs to, ka Eiropa būs drošāka, Eiropa būs labāk aizsargāta pret migrācijas plūsmām, jo labāk ir pasniegt palīdzību tajā zemē, kur cilvēki dzīvo, nevis viņus integrēt šajā sabiedrībā. Lai arī Eiropas Savienība jaunatīstības valstīm katru gadu piešķir 46 miljardus eiro, kas ir vairāk nekā puse no tām sniegtās palīdzības, pilnībā apturēt nabadzību, atrisināt ūdens apgādes un izglītības problēmas nav iespējams. Kā jau enerģētikas jomas cilvēks, Piebalgs uzsver, bez elektrības dzīvo 1,7 miljardi cilvēku, kas arī ir nabadzības iemesls. Gribētos, ka pēc 5 gadiem saka, es ne tikai turpināju, ko tie iepriekšējie cilvēki bija iesākuši, bet ka situācija kļuvis labāk, vismaz dažās sfērās. Un viena sfēra, kurā es noteikti ļoti koncentrēšu uzmanību, tā ir energo projektiem. Jo mēs esam investējuši Eiropā ļoti daudz atjaunojamā enerģijā, un tie var būt ļoti mazi projekti. Un Āfrikā faktiski šie projektiem varētu būt milzīga nozīme sabiedrības pārveidošanā. Lai gan problēmas ar gāzes piegādēm tuvākajā laikā Piebalgs neprognozē, enerģētikas jomā viņam joprojām ir daudz darba. Vienlaikus viņš cenšas sagatavoties janvāra beigās gaidāmajām pārunām Eiropas parlamentā. Tas gan nesot viegli, jo attīstības sadarbības joma nav Piebalga lauciņš. Taču viņš smej, ka salīdzinājumā ar nedēļu, kas viņam bija atvēlēta, lai sagatavotos enerģētikas pārunām, šī esot vesela mūžība. Ja 26. janvāri Eiropas parlaments apstiprinās Piebalga amatā, viņam nāksies atstāt savu ierasto kabinetu un dibināt jaunu. Ar to domājot gan darba telpas Eiropas komisijas galvenajā ēkā Briselē, gan komisāru atbalstošo personālu, ko devē par kabinetu. Pat laban Piebalga labā strādās 7 kabineta locekļi. Vienīgais latvietis Andris Ķesteris, vienlaikus arī pašreizējā kabineta vadītājs, kļūs par vienu no vadošajiem cilvēkiem savienības paplašināšanās jautājumos, bet Piebalga jauno kabinetu vadīs pašreizējais Ķestera vietnieks Frits Pīters Viss. Izcils aprašanās starp komisāru un kabineta locekļiem ir ļoti būtiska, tādēļ kabineta veidošana būs viens no svarīgākajiem Piebalga uzdevumiem. Tas, ko es varu noteikt, ir, ka vismaz divi būs no Latvijas cilvēki, tas ir noteikti, bet varbūt, ka ir trīs, varbūt, bet pārējie, tas ir pilnīgi atklāts. Transporta portfeļi, kas, kā zināms, tika Igauņiem palaišanā gar degunu, tiek vainoti Latvijas nespēju atklāt un konkrēti paust savus vēlmes, kārtējo reizi liekot padomāt par mazo un lielo valstu attiecībām. Tam nav nozīme, vai komisārs ir no Francijas, vai no Vācijas, vai no Latvijas. Tur nav. Bet, protams, tajā visā procesā, kamēr nonāk līdz šiem amatiem, protams, lielām valstīm ir vairāk teikšanas visā šajā procesā. Ir zināma atšķirība īsumā, bet viņi ir nedaudz tāda neizbēgama. Viņi ir neizbēgama, mums nevajadzētu par to izsamist tajā pašā laikā, vienmēr turēt acis vaļā, lai mums nenodara netīšām pāri.
Te gan jāatgādina, ka pirms 5 gadiem enerģētikas amats nebija nekas svarīgs. Gan ārēji apstākļi, gan pievalks pats to padarīja tik iekārojumu. Savukārt attīstības sadarbības komisāra amats šobrīd ir Beļģu pārziņā, pirms tam šajā lauciņā saimniekoja Dānijas un Spānijas pārstāvi.